Re, viss ēters ir te! Šajā nedēļas nogalē notiks lielā talka, lielā Latvijas sakopšana. Daudzviet, protams, ļaudz dosies ārā gan savu tuvāko apkārt. Pēc maisiem jau iespējams dodas, jau šīs nedēļas laikā, beigās, lai varētu tikai konkrētus maisus savākt. Jā, bet lai mazāk būtu jātīra un jāvāc dažādas drazas tajā talkā, protams, ļoti labi ir ikdienā pie tādiem labiem ieradumiem pierast, vai ne? Nevis grāvis kaut kur braucot ar auto vai ejot, bet... Konkrēti konteineri, kur novietot lietas, kuras dabā nesadalās. Jā, nu un ko plašāk, jau to daļa Ilze. Labrīt, Ilze, kur tu atrodies? Labrīt, es šobrīd atrodos atkritumu šķirošanas laukumā, un lai atkritumi atgrieztos atkārtotā apritē, nevis krātos šādos te atkritumu kalnos, kādi šobrīd man te ir redzami aiz muguras, tad visas vasaras garumā tiks uzsākta šķirošanas atkritumu meistarklase, un vairāk par to pastāstīs mans šī rīta viesis Valerijs Stankevičs, Clean Air izpildirektors, atkritumu apsaimniekošanas departamenta vadītājs. Labrīt! Labrīt! Tātad, lai arī par atkritumu šķirošanu nepieciešamību tiek runāts vairākus gadus. Lūdzu, atgādiniet, kāpēc ir tik svarīgi atkritumus šķirot? Nu, pirmām kārtām atkritumi, tas ir ne tikai izejvielas, bet tas ir arī resurss, ko mēs varam ļoti prātīgi un saudzīgi izmantot priekš mums visiem un priekš mūsu nākotnes. Rītdien sāksies pirmā no piecām Rīgas apkaimju iedzīvotāju meistarklasēm, ko organizē SIEK Līners sadarbībā ar Rīgas namu pārvaldnieku, kāreiz ar mērķi parādītu un varbūt vēlreiz atgādinātu un iemācītu, kā pareizi šķirot un kāds ir no tā ieguvums. Tāpēc rītdien Maskavas ielā 121B aicināti pilnīgi visi, nu šobrīd Maskavas apkaimju iedzīvotāji, uz ļoti jauku, atraktīvu pasākumu, kur būs dažāda veida atrakcijas gan priekš bērniem, gan priekš vecākiem, gan varbūt vecāka gājuma cilvēkiem. Būs iespēja nešķoties ar pankūkām, gan saļām, gan saldām. Būs dažāda veida aktivitātes, būs balvas. Un viens no centrālajiem tādiem atrakciju pasākumiem būs arī iespējams vienīga šobrīd Latvijā atkritumu apsaimniekošanas mašīna, kas ir ne tikai videi draudzīga, bet arī spēj izmazgāt konteineru uzreiz pēc tā apkalpošanas. Visiem, kas atnāks, būs iespēja gan iekāpt viņā, gan paskatīties, kā notiek pats šķirošanas un apsaimniekošanas process. Būs ļoti, ļoti jautri, bet ne tikai jautri, bet arī ļoti pamācoši un ļoti liederīgi katram no mums pavadīt laiku ne tikai brīvā dabā, bet arī iemācīties kaut ko jaunu un iegūt jaunu pieredzi un jaunas zināšanas. Noderīgs un tātad izglītojošs process gaidāms visas vasaras garumā, bet kāds ir saimnieciskais ieguvums tieši šķirojot atkritumus? Nu, primāri, ja mēs runājam par savu naudas maciņu, tad, protams, tas ir iespēja ietaupīt uz tā rēķina, ko līdz šim iespējams jūs nebija darījuši un nebija šķirojuši, bet vienkārši izmetuši atkritumos. Ja, mēs savukārt atgādinam un gribam iemācīt un parādīt, kā var ar dažām vieglām darbībām patiešām ietaupīt. Nu, un otrs nemazāk svarīgs, tās ir rūpes par mūsu nākotni. Par atkritumu šķirošanu tiek runāts jau vairākus gadus, bet kā līdz šim tad mums ir veicies ar atkritumu šķirošanu? Ar katru gadu arvien labāk un labāk. Tā tendence, ko mēs pamanām, ir patiešām tā, ka cilvēki arvien vairāk ieklausās, saprot un šķirošanas tendences arvien uzlabojas. Īpaši prieks par to, ka tas ļoti strauji attīstās mūsdienas tieši jauniešu vidu. Bērni patiešām ļoti labi iegūs šo informāciju un tālāk jau, kas saka, izglīto arī savus vecākus un vecvecākus. Ja atkritumi vēl netiek šķiroti, bet ir tāda vēlme to darīt, un, piemēram, privātmā īpašniekiem nav dalītu atkritumu konteineru, ko jūs ieteiktu darīt? Pirmām kārtām ir griezties pie savu atkritumu apsaimniekotāja un noteikti, neatkarīgi no tā, kurā pilsētas vai valsts pusē jūs dzīvojat, atkritumu operators vienmēr radīs risinājumu, kā labāk to izdarīt tieši jūsu gadījumā. Vai jūs esat privātmāju iedzīvotājs vai arī jūs esat daudzdzīvokļu māju iedzīvotājs, tad šajā gadījumā ir jāgriežas pie savu māju apsaimniekotāja. Risinājums vienmēr atkritumu.